Re, viss ēters ir te! Lauku dzīvesveids. Tā sauc ne tikai pieķeršanos dzīvē laukos, bet arī jaunu lauku iepazīšanas turisma veidu, iepazīstenot ar pievilcīgiem galamērķiem Baltijas un arī Skandināvijas reģionā. No Latvijas puses to pārstāv asociācija lauku ceļotājs, un tā vadītāja Asnāte Ziemele. Šorīt mēs esam aicinājuši sarunu arī par pašmāju turismu pārmaiņām pēc pandēmijas ierobežojuma atcelšanas. Labrīt! Jā, labrīt! Labrīt. Sakiet, vasaras vidus jau pāri, kā tad skatoties uz, nu var vismaz pusi vasaras jau analizēt, kā pagājuši, kā šo sezonu, kad tiešām vairs nav tādi limiti kā pērn ar pulcēšanos un citām aktivitātēm sokas lauku turismam Latvijā visos reģionos? Nu, ir divas daļas tam gadam. Viena lieta ir kopš atcēla visas ierobežojumus, kāzas, svinības, dzimšanas dienas, visas tiešām ir atgriezušās un cilvēki ir nocietušies pēc dažādiem pasākumiem un ģimeņu kopā sanākšanas un tas viss iet ļoti labi. Mazāk ir ceļotāji, individuāli ceļotāji, mazāk ir nakšņotāji kā pagājušā gadā. Mēs pieņemam, mēs runājam ar uzņēmējiem un domājam, ka tas droši vien ir divi iemesli dēļ, ka cilvēki varbūt, nu, benzīna cenas ir augšā, varbūt tiešām mazāk ceļo. Un otrkārt mēs konkurējam, protams, ar visām ārzemēm, kas tagad ir vaļā un pagājušajā gadā nebija tik viegli aizbraukt tomēr atvaļinājumā uz Kipru un Ēģiptu un uz karstumu plosīto Spāniju. Ja kāds tur vēlās braukt, tad var aizbraukt arī šogad. Šogad kā reiz var aizbraukt pagājušajā gadā, tas nebija iespējams. Tāpēc... Jā, runājot par konkurenci ar ārzemēm, jāteic, nu, cenu faktors arī nav maz svarīgs, jo tepat Latvijā, salīdzinot arī ar tuvajām ārzemēm, dažkārt nakšņošana viesunamā izmaksā viena nakts dārgāk nekā, nezinu, Varšavā 5 zvaigžņu viesnīcā viena nakts. Nu, ja mēs salīdzam ar Poliju, tad tur arī āboli ir lētāki. Tā ir, mums nav lētas cenas, bet nav arī dārgākās cenas. Un tas ir diezgan salīdzināms, tāpēc, ka mums sezona ir tieši nu, 2,5 mēneši, ja mums labi iet vasara. Kāda ir dinamika, ja salīdzinām, teiksim, pagājušā gada cenas ar šā gada cenām? Saimnieki ceļ cenas tur, kur tas ir iespējams un par tik, cik tas ir iespējams. Un faktiski 10-15% varbūt ir celtas cenas, toties izmaksas ir cēlušās par 30%, saimnieki saka. Un to jau viņi man teica pirms mēneša. Tā kā saimnieki ļoti labi saprot, ka arī tie, kas brauc ciemos, tiem jau nav nu, tie ienākumi tik ļoti cēlušies, ka viņi var pacelt cenas tik, cik gribētos pacelt to cenu, lai uzkrātu kaut kādu nebūt... tauku slānīti gaidājumajiem rudenim. Bet nu kaut kāds jau tas slānīts, acīm redzot, ir jākrāja, kā jau teicāt, tad lauku turismā šī sezona ir īsa un lielā mērā jādomā par pārējo gadu vai nozare kaut kā. Attiecīgi gatavojas augstajam laikam? Jā, par rudeni mums ir diezgan skarbas domas, un mēs baidamies no tā, kas sagaida mūsu rudenī no cenām par apkuri un elektrību un visām citām izmaksām. Tā kā daļa no saimniekiem faktiski apsver arī savus viesmājas aizvēršanu. Tad, kad pienāks apkurs sezona un beigsies tā aktīvā ceļošanas sezona, tā kā nu, nav mums tāds ļoti optimistisks skats uz rudeni. Jā, nu skaidrs, ka rudens un ziema būs tiešām daudz un dažādu izaicinājumu pilnīgi visiem mums. Bet nu, mazliet par tādu tomēr priecīgāku noti arī jaunais lauku iepazīšanas turismu veids, lauku dzīvesveids. Kas tas tāds? Jā, to projektu mēs uzsākām faktiski pirms pandēmijas, pirms kara un labos gaišos laikos. Mēs ceram, ka tāda arī atgriezīsies. Un tad pieprasījums pēc īsta lauku dzīvesveida ļoti auga un faktiski aizvien vairāk cilvēki meklē kaut ko īpašu, kaut ko citādāku. Visi ir redzējuši visas Eifeļu torņus un lielos kanjonus un citas lietas, kas pasaulē ir labi pazīstami. Toties ar vecmāmiņu kopā izcept pankūks, tā jau tagad ir tāda eksotika. Un šis lauku dzīvesveids, kur tu vienu dienu, trīs dienas vai veselu nedēļu var pavadīt laukos un tiešām dzīvot kā laukos, grābt sienu, barot kazas, slaukt govi, stādīt kartupeļus vai nedarīt neko un gulēt šūpuļkrēslā un skatīties īstu, teiksim, to dzīvi, kas norit tev apkārt un varbūt sekot saimniekam un kaut ko iemācīties.
Tas kļuva aizvien populārāks un aizvien pieprasītāks, īpaši no tiem galamērķiem viesiem, kas dzīvo no mums ļoti tālu, kam nav tāda faktiski ekskluzīva iespēja visu to piedzīvot diezgan vienkāršā veidā. Piemēram, Āzija ir absolūtā sajūsmā, cik daudz mums ir vietas apkārt, cik brīvi mēs varam iet. Cik daudz dabā. No Āzijas mums turisti ir atnākuši paskatīties mūsu šogad, laukus? Šogad mums nav no Āzijas turistu faktiski nemaz, tāpēc, ka viņi uzskata, ka pie mums faktiski notiek karš, vai tas ir tik tuvu, ka tas ir ļoti bīstami. Tāpat arī faktiski arī Vācija un Benelux valstis ir nolēmuši nebraukt uz mūsu pusi. Bet nu šādām piedāvājumiem sākotnējā mērķa publika, es sapratu, tieši bija ārzemnieki. Jā, tie bija īpaši tālie tirgi un mēs tagad esam atsākuši arī mārketingu šiem tirgiem un viņiem ir ļoti liela interese un viņi ļoti gaida iespēju pie mums atkal atkļūt. Tā teorētiski var teikt, ka šis lauku dzīvesveids pašlaik ir kā sagatavota platforma, kurai nav piepildījuma dažādu ģeopolitisku un ekonomisku. Bet arī mūsu paši cilvēki meklē aizvien vairāk iespējas būt tuvāk dabai un tuvāk pie īstas dzīves, mēs tā sakām. Izslēgt sociālos tīklus un beidzot kārtīgi atvēlēt kalpus. Saņemt izkapti rokās un tikt aizsūtītām pļāvā pastrādāt. Jā, un tas vakars pēc tā fiziskā darba ir pavisam savādāks nekā pēc tā kompjūtera darba. No, tām izkaptīm gan noteikti tā uzmanīgāk, jo īpaši iemaņu nav, vai ne? Atceriesimies filmu, jā, limuzīnas jāņas krāsā. Bet vēl viens tiešām interesants piedāvājums no jūlija līdz septembra vidum dažādās Latvijas vietās, mājas kafēnīcu dienas 2022. Ko varēs nobaudīt un kurās vietās? Tas ir jauna ēdināšanas uzņēmumu, atvēršanas kampaņa vai kā tas ir? Nu, faktiski vēl labāk. Tā jau ir mums tagad kā tradīcija. Pagājuši, kad mums arī norisinājās visdažādākās Latvijas vietās, šogad tie ir 42 dažādi novadi, kas ir savus faktiski iedzīvotājs, nevis uzņēmējs, uzrunājuši, un viņi ir atvēruši savus mājas durvis, savus sētas un verandas un lapenes, un ir kļuvuši šajā vienā nedēļas nogalē par mājas kafēnīcām, par ēdienu gatavotājiem. Viņi, protams, gatavo vissirsnīgākos un garšīgākos ēdienus, jo tie ir viņu ģimenes ēdieni, tie, kas ir tradīcijās izloloti un vecmāmiņu taisīti, un tam ir pavisam savādāka garša, kā aiziet varbūt vissmalkākajā restorānā, bet nereti. Tā kvalitāte un pasniegšanas veids nemaz nav sliktāk kā smalkākā restorānā. Tāpēc mājaskafēnīcas.lv ir visi datumi un variet ceļot no vienu novadu uz otru līdz pat septembra vidum. Pavisam īsi, kā tur drošības prasībām PVD? Jā, mēs esam visu saskaņojuši ar PVD. Visas ēdienkartes tiek saskaņotas ar PVD un esam izgājuši apmācību tā kā pavisam droši. Aha. Tāds savu veidu lauku dzīvesveidu pielikums, tāds lauku maltītis. Tieši tā, tieši tā. Tas ir tas dzīvesveids, kas ir katram jāizbauda šovasar. Tikai jau gatavā formā, bez izkapts, varbūt to varētu jaukt.